Dramatisku uzvaru tā saskaņas centra panākums vēlēšanās intervijā Latvijas televīzijai komentē bijusī valsts prezidenta Vaira Vīķa Freiberga. Viņa uzskata, ka tā ir gana nopietna vēlētāja daļa, ar kuru izvēle nevar nereiķināties. Vienlaiks eksprezidenti norādīja, ka ir iespējami vairāki koalīcijas varianti un galvenā izšķiršanās var būt prezidenta Bērziņa rokās. Bet vērtējot tā saukto oligarhu pārstāvēto politisko spēku ietekmes mazināšanos, Vīķa Freiberga izteicās visai lakoniski. Tas nav dišs numurs. Lūk fragmenti no sarunas. Es domāju, ka zaudētājs ir bijuši tās partijas, kas bija līdz šim pie varas, gan Zemnieku savienība, gan vienotība. Bet lūk, tie pārmetumi, ko Zatarkungs savā uzrunā tautai adresēja Saeimai, ne jau bija visiem 100 deputātiem adresēti, jo ne jau visi 100 deputāti uzvedās vienādi un balso pa vienu un to pašu. Tie balsojumi, par kuriem Zatarkungs pārmeta deputātiem, konkrēti bija tēmēti Zaļo un Zemnieku savienībai un Saskaņas centram. No šiem diviem Saskaņas centrs ir bijis lielais ieguvējs un lielais uzvarētājs. Tātad Zatarkunga lēmums ir būtībā bijis ārkārtīgi nācis par labu tieši Saskaņas centram, lai viņi virzītos uz priekšu un iegūtu lielāku svaru. Ir aritmētiski, mums jāreģina tās balsis, ko pazaudēja tātad LPPLC, un cik viņai bija 8 balsis, ja kopā tur divi oligārši aizgāja ar 8 balsīm. Nu, tas nav dišs numurs, dišs skaitlis uz 100. Ja? Tas tad 8 uz 100 ir pazuduši, tātad tie ir prom. Zemniekiem būs sarūcis viņu skaits, līdz niecīgam skaitim, kas nevarēs vairs, viņi tik tiešām neturēs vairs to zelta akciju, un es domāju, nebūs vairs tie noteicošie. Tā kā, nu, es nedomāju, ka tie divi nosauktie oligārši spēlēja caur Saeimu. Viņi varbūt spēlēja savu lomu citādos veidos ar saviem labi izveidotām schēmām un kanāliem un tā tālāk un varas vertikāli, bet ne caur Saeimu. Saeimā pazudīs 8 vietas, kas bija viņu divu partijai. Un, nu, neredzies, 10 augstākais pazudīs, teiksim, Lemberkunga, kā nosauktam oligārķam. Tā kā briesmīgi dramatiski tas nav, bet kas dramatiski gan ir Saskaņas centra tiešām ļoti nopietnā uzvara. Šeit prezidentam Bērziņam būs ļoti liela vara, jo tas premjeras, kuru viņš izraudzīs, būs noceisošs par to, kāda veida valdību mēs atradīsim. Ir ļoti aritmētiski iespējams, ka līdzšinējās, kā sakot, valdības partijas paliek opozīcijā un veidojas pilnīgi cita koalīcija. Ir citi varianti, tādi, kur varētu būt, teiksim, Zate reforma partija vienotība ar Tēvzemē brīvībai un NLNK un visu Latvijai kombinācijā. Kombinācijas ir tiešām dažādas. Sakiet, šajā situācijā rādās, ka iespējamā koalīcijā un vadīt valdību varētu arī tās partijas, kuras līdz šim to nav darījušas. Vai laikā, kad pasauli runā par iespējamu otru recesijas vilni un par dažādām iespējamām nestabilitātēm, mēs to varam atļaut? Nu, tas ir ļoti labs jautājums. Un ir īpaši, ja nāk pie varas tādi spēki, kas nekad nav bijuši valdībā, un ar ļoti daudziem, teiksim, deputātiem un saviem locekļiem, kas vispār nav publiskā dzīvē nekādu samats ieņēmuši, tad ir jautājums, viņiem tad nu būs tagad jāaiziet tādam mācību procesam, ko mierīgos laikos varētu arī mierīgi atļauties, jo kā nekā ir jāatjaunojās spēkiem politiskiem, tas ir pilnīgi normāls process, bet nu vai krīzes brīdī tas ir optimālais risinājums, tas ir labs jautājums. Vai mēs sāksim ar kādu, kam absolūti nav nekāda publiskās dzīves pieredze, kas tādā krīzes brīdī tagad tiek iemests tā kā kucens, teiksim, dīķī, kas nav nekad peldējis. Jeb mēs turpinām ar ļaudīm, kam ir vismaz kaut kāda politiskā pieredze, tas ir ļoti būtisks jautājums. Bet cenāk, ka Zatlerkungs ar savu lēmumu dibināt arī un veidot partiju, nevis pieminoties kādai citai, tā teikt, šo latvisko labējo pusi ir vājinājis. Nu, varbūt nevainojas Sašķēls krietni. Sašķēls gan, jā. Es domāju, viņš ir pozicionējies sevi, kā nopietni ņemam politisko spēku, kas ir viņa uzvara tādā nozīmē, ka viņš nav tikai aizjošs prezidents, kas pirmo reizi nav ticis pārvēlēts, bet viņš ienāk tagad politikā ar nopietnu politisko jauno spēku. Viņš ir iegūst tā saukto protesta balsi, visi tie ļaudis, kas neapmierināti ar valstī notiekošo, viņiem bija iespēja par viņu balsot.